Re, viss ēters ir te! Dabas mošanos kameru mūzikas koncertā dzīvības balses 29. aprīlā arhitektnamā Rīgā svinēs flautista Liena Denis Jukas-Traupe, situm instrumentāliste Elīna Enzela un pianiste Kristīna Paula. Pirmā skaņojuma piedzīvos arī latviešu komponistes Selgas Mences nakts dziesmas. Darbs ir īpašais veltījums mūziķiem, un koncertā iekļauti arī skaņdarbi, kuros pasaules komponistu mūzikā spoguļojas putnu balses un dabas skaistums. Mēģinājumu klausījās Ilze Strenga. Radošā saprašanās kameramūzikā ir jāatrod. Tāda ir arī kameramūziķu duo spektrum būtība. Flautiste Liena Denis Jukas-Traupe un pianiste Kristīna Paula kopā muzicē kopš studiju gadiem. Un trešais mūziķis katrā programmā vienmēr ir atklājums. Koncertā dzīvības balsis, tā būs sitem instrumentāliste Elīna Enzele. Tu neesi visu laiku solists, bet tātad tev ir iespēja spēlēt solo, un tad atkal tu pavadi, un tu sadarbojies, un tu neesi viens. Tā tēlainā pasaule, viņa paredz arī instrumentiem ļoti kādam solēt, kāds putns spēcīgs vai kaut kāda spēcīga emocija, un pārējā var radīt ļoti to noskaņu, radīt to meža atmosfēru vai to vēja atmosfēru. Koncerta stilistika ir saistoša, pilna ekspresijas, franču avangardista Olivier Messiaen opus Melnais strasts flautai un klavierēm ir pilns pavasara trakuma. Mēs esam tik interesantām iekšējām pasaulēm, un kad visa šī simbioze satiekas, tas paver vēl plašāku to skatījumu uz lietām. Un šī te mijiedarbība, alianse, man gribas teikt, viņa ir tik enerģētiski piesātināta. Messiaena darbs, kas radies viņam atgriežoties pēc koncentrācijas nometnes, kad viņa interese par ornitoloģiju bija tik liela, viņš aizgāja pilnīgi tai pasaulē, un tas ir arī pēc kaut kādiem notikumiem, ka tā daba viņu ir ļoti, ļoti veldzējusi. Bet amerikānis Džons Luters Adams skaņdarbā putnu dziesmas rada iluzoru pasauli ar dabas klātezamību. Savukārt jaunzēlandieši Garet Fara trīsdaļīgajā ciklā ziedošā flauta. Smalkais instruments uzziedēs gan japāņu, gan indiešu mūzikas stilistikā. Un vēl mums ir Liede. Roberts Liede, saules pieskārieni. Jā, jo mēs vēlējāmies, lai tā programma ir ārkārtīgi pavasarīga un sirdis sildošas. Kamera mūzikas koncertā skanēs arī latviešu komponistu Roberta Liedes, Annas Martas Burves opus un īpašais Selgas Mences jaundarbs trio. Veltījums kamera mūziķiem. Visa šī ideja tā kā veidojās ap sarunas ar Selgu Menci, kuru es uzrunāju apmēram pirms gada. Un es vaicāju, vai viņi būtu gatavi uzrakstīt mums, tieši mums, Elīnai, man un Kristīnai veltījumu, jo latviešu mūzikas repertuārā nav šāda te ansambļa, nav sarakstītu darbu. Un Selga bija ārkārtīgi ieinteresēta un, protams, priecīga par šo uzrunu. Un līdz ar to tad tapa Selgas Mences jaundarbs trio, kuram ir kopīgs nosaukums Nakts dziesmas. Kamera mūzikas koncerts Dzīvības balsis izskanēs 29. aprīlī arhitektu namā. Ilze Strenga, Ivo Veis, Latvijas televīzija.